Tā, sāc, visais neesat vēl. Reiz kungs kāds grēkā krita, viņa samurs viņu sita. Viņš iekāroja kādu dāmu, bet tai bija paris spānu. Mīla nesa augli, mazu puču cilvēku mogli. Kungs bailēs tālu skrēja, bet pūce asaras lēja. Viņš ir puču vīrs. Labi, pasakām. Puču vīrs uzauga meža piezoknī divatā ar savu māti Pūci. Viņi viens otru ļoti mīlēja. Dēls mīlēja savu māti, un viņi darīja daudz ko kopā un pavadīja daudz laika. Viņa viņam mācīja meža gudrības, rakta bedres, lai atrastu tārpiņus. Iemācīja viņam makšķerēt, uzdāvināja pirmo makšķeri. Viņš daudz ķēra zivis, tas bija viņu galvenais iztikas avots, šī upe. Un viņš noķēra savu pirmo lielo līdaku un bija ļoti priecīgs. Pārsvarā viņi dzīvoja kokos uz sariem, un viņš mīlēja savu māti dikti arī kokos. Un kas tur? Mežā uzradās kāds cilvēks. Puikiņ, kā tu te viens pats dari? Puikiņ, tu taču esi pavisam likiņš un viens pats dod rociņu, mazais, mīļukiņ. Es aizvedīšu tevi pie sevis uz mājām. Es tevi saģērbšu un sasildīšu, atradīsim tavu mammu. Puikiņ, nāksi ar mani, nāc, nebaidies, es esmu laba večiņa. Nāc, puikiņ, nāc, tepat netālu vien es dzīvoju. Šī ir man mājiņa, te es dzīvoju, un es tev varēšu iedot drēbītes. Nāc droši, nebaidies no manis. Re, kur man ir drēbītes, man kādreiz bija dēliņš, bet tev noteikti derēs. Jā, ņem droši, ņem. Nē, kā tu velc? Jā, Nē, nu kā tu velc? Tu padibenu tev. Ak, tu mazais rešitā pāri plajā, tu tik... Jau kā Olmīte mācīja Pūču puikam dzīvot cilvēku dzīvi, ēst, lasīt, gāja visādi. Jā, nē, tu dari nepareizi, tu māji mazais. Bet beigās smagais darbs vainagojās panākumiem. Un mazais Pūču puika izauga par Pūču vīru. Jā, viņš beidzās. Vajadzētu tā kā vēl iebuhāt. Kur mien cāniņš? Tur mīķi kaut kādi iet. Varētu apgopīt. Jā. Ko viņa jau nāk. Nē, cuku, glāb glābiet mani! Tu mēsas! Dod naudu. Bam!
Tu izglābi mani, paldies tev! Nē, tu nevari zināt, kas es esmu. Kā ne, bet tu taču mani izglābi, man interesē. Es esmu puķi vīrs. Mans glābēji! Vispār tu man patīc ļoti tagad varonis esi. Jā, tas bija skaidrs. Es zinu. Varbūt mēs varam iziet ārā uz jūriņu. Tā, mēs varam. Man tāds aizņems grafiks. Bet varam jau mēģināt. Varēsim pamuķīties tur kaut ko. Yes, tad iesim. Būs baigi forši, būs. Nekur tēņa. Latvijā ražot. Es zinu labu anekdoti. Paldies. Ezīts ielī davā, anekdota gavā. Sveika, Žanet. Kāda skaista diena. Sveiki, skaties, šis nav tev līdzīgs, paskaties. Nu parādi, kas te tur ir. Jaunākās ziņas. Vietējais bombzis miris. Kas tas pa bombzi? Kā? Pagaidi. Tas izskatās pēc mana brāļa. Tas taču ir mans mirušais brālis. Jā, tas ir viņš. Atrodi, kurš viņu nogalināja. Tūlīt pat. Labi. Atrodi viņu. Meklē. Es iekļuvu sistēmā. Nāc, skaties. Kur viņš ir, nāc, skaties. Un tā mūsu mīļotie varoņi devās romantiskā pastaigā uz pludmali. Viņi ļoti daudz runāja viens ar otru, uzzināja, ka ir mācījušies vienā pamatskolā, abi apmeklējuši keramikas pulciņu un lēnām sāka viens otrā iemīlēties. Viņi staigāja gar jūru un izlēma sagaidīt pie jūras saulrietu, bet viņi nemaz nenojauta briesmas, kas lēnām nāca viņu virzienā. Re, kur viņi ir? Ķeram viņus ciet! Es esmu puču vīrs. Šeit tev, tas tev par manu brāli.
Es ceru, ka tev sāp. Es esmu puču vīrs, es esmu neiznīcināms. Panāc tuvāk. Panāc tuvāk. Tu esi mans dēls. Es tagad visu atceros. Nē, tu nevari mīl. Nē. Glāb man pusi! Mans glābēji! Tu esi tāds varonis! Varonis mans! Reiz kāds kungs grēkā krita, mīlas amors viņu sita. Viņš iemīlēja kādu dāmu, bet tai bija pāris smārnu. Mīla nesa augli, mazu puču cilvēku maugli. Kungs bailēs tālu skrēja, bet pūce asaras lēja. Puču vīrs, puču vīrs, puču vīrs, puču vīrs, puču vīrs.